Šonedēļ galerijā istaba jaunumi. Mākslinieks Kristians Dimitērs uzburtā pasauli no gadu gaitā uzkrātajiem iespaidiem, no grāmatām, dzirdētā, lasītā, pieredzētā, gleznās un tēlniecības darbos, to visu apvienojot personāla izstādē Indiāņi Gaujmalā. Bet stāsts nebūs tikai par indiāņiem. Drīzāk katru skatītāju tas uzrunās personiski. Vairāk skatieties Anetes Lesītes sižetā. Pirmo reizi galerijā istaba personāla izstāde māksliniecei Kristiānai Dimiterei. Glezniecības darbi un skulptūras ar vienojošu nosaukumu Indiāņi Gaujmalā. Tajā vidē, kur es no bērnības vasarās dzīvoju, man to indiāņi tā kā pietrūk. Un Gaujmalā tie džungļi visi ir. Tur ir pilnīgi tā, ka liekas, ka tur krokodīliem jādzīvoja. Un ka tur ļoti iederētos indiāņi. Vienmēr viņus asociēja ar brīviem, priecīgiem, dzīvi apliecinošiem cilvēkiem. Galerijas centrā uz skatītājiem norāgās puķu acis. Tas saistīts ar bērnības atmiņām, kā mamma, aktrise Vija Artmane, kopusi dārzu. Visas puķis, ko es taisu, viņām visām ir acis. Šīs ir daģa acis, un tās ir violīša acis, un tas ir veltījums tā kā puķēm. Jo puķis mums ir vienīgās paradīzes liecinietis. Mamma teica, ka viņai tikti patīk dārzniecību, tas viņai bija liels tāds atsloks no darba un atpūta reizē. Un viņa teica, ka puķis cilvēkam pateicas ziedot. Izstādes noskaņu labāk palīdzēs izprast autors rakstītais. Lai cik mums parasts liktos miegs un sapnis tajā, tas ir pirmais pakāpiens neredzamajā dzīvē. Šķietam ikdienišķis un zems, tas dāvā priekšnojautu par ko vairāk, kā to, ko mēs mēdzam dēvēt par mūsu vienīgo dzīvi. Tā kā šobrīd dzīvojam nemierīgā laikā, jautāja, kā Kristiāna Dimitere izjūt mākslinieka un radošu cilvēku lomu. Kur gan tas neietekmē? Mēs domājam palikt cilvēkam vispirms. Kādreiz katalogā bija izvēlējusies Tarkovska citātu, tur bija tā, jo vairāk ir ļaunā, jo svarīgāk dzimt labajam. Ir svarīgi mācīt bērnus, lai viņi būtu patstāvīgi domājoši. Es esmu no tās paaudzes, kur par radio bija tāda raidījuma par kāpēcīšiem. Lūk gulbi kā spilveni. Mēnes ar pīpi un saules brillēm un vabulītes, veltījums mākslinieces mīļajam rakstniekam Jozefam Čapakam. Savukārt gleznē ar dzeltenajiem rotaļīgajiem vilcēniem Kristiāna Dimitere iedvesmojusies no gruzīnu biologa Jāsona Badridzes lekcijām, kurš ir atjaunojis Gruzijā vilku populāciju. Tāpat kā puķiem ir acis, man vilka vienmēr ir dzeltena. Tas ir tā kā tas Ahela bija Kiplingam, tas bija dzeltenais vilks. Es arī viņus gleznoju vairāk domājot par cilvēkiem. Tēlniecības formās Kristiāna Dimitere izveidojas pat rokas somiņu kā olu – visums. Savukārt galerijas istabas skatlogā uz garām gājējiem noraugās Šeherezādes tēls. Anete Lesīte, Krišjāns Leitis, Latvijas televīzija.